dienu šajā adventē un Ventspilī. Nu, jūs tik saprotat, ka nekur nav tik labi kā mājās. Nekur nav tik labi kā mājās. Ko es jums varu dāvināt? Savu mieru un mīlestību. Vairāk jau man nekā nav. Bet izskatās, ka tas šobrīd ir pats svarīgākais, ko jums vajag. Gan tiem, kas ir tik ļoti nobijušies, gan tiem, kas ir tik ļoti dusmīgi, gan to mieru, gan mīlestību vajag. Vēl vairāk nekā tiem, kas ir mierīgi. No tie, kas ir mierīgi, tie jau ir ilgi ar sevi strādājuši. Nu tad vēstī jums tiem, kas netic, ka tāds Covid eksistē. Vācijā šobrīd katru dienu mirst 600 cilvēku. Tas, ka tas jūs neskar personīgi, vēl neko nenozīmē, ka tas nenotiek. Tā ir mīlestība, augstprātība un iedomība arī. Un Dievs pasaka, lai jūs tomā neticīgie. Jūs ģimenēs, jūs rados neienākt šī slimība. Ar letālām beigām. Jo tas ir nopietni. Tāpat, ka ir tikpat nopietni, ka tie tūkstoši, kas katru gadu tās ģimenes, kur ienāk onkoloģija, un arī tas nav vienkārši. Jo nelaime atnāk visai ģimenei, ne tikai cilvēkam, kurš saslimst. Kādiem mums ir jākļūst iecietīgākiem, labestīgākiem? Cits teiks, es atkārtošos. Teikšu, kamēr jūs to sapratīsiet. Teikšu tik ilgi, kamēr jūs to sārņus un nevajadzīgo sevī metīsiet ārā. Jo mēs tūliņ iesim jaunajā laikmetā, un tie nebūs nekādi joki. Ar varu kar arī nebūs, jo ar dūru ar neko nevar panākt. To tik cilvēks parāds, ja viņš ir bezspēcīgs, ja viņš vicina dūrus pret vājāko, mazāko. Tas tāpat, kā cilvēka lielās, ka viņš savā mūžā nevienu grāmetiņu nav izlasījis, tur nav ko lielīties. Visu laiku sūdzēties, man nav tas, to, ko jums, kas jums nav, to jums nemaz nevajag. Bet novērtējiet ģimeni un tos savus tuvinieks, kas jums blakā. Lai nebūtu par vēlu. Jā, nu vecai paaudzēja tās lepnības daudz lūgties, neieši tam mūs agrāk audzināja, ka viss kaut uz ceļiem, bet jālien uz zvaigznēm. Nevar tad lūgt palīdzību. Un kāpēc gan ne? Mēs visi esam cilvēki, ar niķiem, stiķiem un vēl visādām fuj lietām, par kurām mums tā netīk runāt, bet varbūt jāsāk runāt. Jāsāk runāt pašiem ar sevi. Nav ne labu, ne sliktu cilvēku, jo cilvēkas reizēm slikt rīkojās. Tāpat šobrīd slikt rīkojās tie, kas apsaukā valdību. Es nedomāju, ka kāds no jums gribētu būt viņa vietā. Ir ārkārtas stāvoklis. Tāpat man gribas nopērt mēdījus, to pašu televīziju. Ar tādu snobismu un augstprātību var runāt ar cilvēkiem, kuri tomēr ir uzņēmušies atbildību vadīt ministrijas, vadīt valsts. Jo visapkārt ir šī bezatbildība. Un par tiem augstprātīgi izteiktiem vārdiem. Varbūt nākošgad kādam darbu tai televīzijā nemaz nebūs. Un vai vajag tādu, kas tikai kacina sadusmo cilvēku? Jūs sakāt, pietrūkst komunikācijas, bet mīļie televīzijā strādā žurnālisti. Tātad jūs neprotat paskaidrot, jūs mākat tikai kasīties un kacināties. Slikti darāt savu darbu. Arī tas ir jūsu darbs. Izskaidrot. Vākt informāciju. Un informācija pavisam vienkārši. Neviena ar varu nepotēs. Un to vajadzētu atkārtot visiem žurnālistiem, kas ver muti vaļā ekrāna priekšā. Jūs esat tādi paši, tikpat atbildīgi, jo jums augu maksā valsts. Tauta. Tauta, kas šobrīd ir nobijusies un izbiedēta. Un to var saprast. Bet jebkurā mirklī jūs arī varat nokļūt viņu vietā. To mākslinieku, mūziķu vietā un atrasties uz ielas. Ar jebkur tas var notikt. Jo ir krīze. Un krīzes laikā būs jāatšķirās. Cik tad valstī ir naudas un kam mēs viņu varam maksāt?
Un kas mums ir pirmā vietā, ja ne mediķi, skolotāji, policisti un ugunsdzēsēji? Tie ir tie, kas rūpējas par mūsu personīgo drošību. Nu, par pārējo būs jāparūpējas pašiem. Nu, ja. Ērtāk jau ir vainot kādu citu. Nu, vēl labāk, ka kāds kaimiņš ir vainīgs. Nu, nevarēs biedēt vairāk ar kaimiņiem. Un vispār ir jāpārstāj pakļaut sev vailēm un biedēt citus. Atveriet acis. Paskatieties visapkārt. Ziem ir tāda, kāda viņa ir. Aizmirstiet, gribat sniedziņu, brauciet uz austrumiem. Nav jau mums tik tālu jābrauc, tā Latvija ir vienā dienā izbraucam. Cits saka tālu, no citām otrā šķērsielā ir tālu. Par slinkli pakustināt dažas ķermeņa daļas. No slinkums ir vienreizējs. Bēdīgi, ja vecmāmiņa neprot salāpīt bikses dēlam un vienkārši tā apmet cilpu un aizvēl to caurumu ciet. Tad kādu piemēru rēd vecmāmiņu saviem mazbērniem, ka tomēr mums būs jāatcerās, kā tas ir lāpīt zeķis un sašot bikses. Jo šobrīd metam laukā. Ak, kungs, būs nākošās. Nu, tas arī ir jāpārtrauc. Un gal galā sāciet lasīt grāmatas. Jo šobrīd jaunā paaudze nezin, kas ir Zigmunds Skujiņš. Nu, ir daļa, kas no manas paaudzes arī nezin, kas ir Zigmunds Skujiņš. Fantastisks cilvēks ar brīnišķīgiem romāniem. Nu, viņam padomāja, kā tie bija bestselleri. Interesanti ar interesantu valodu. Viņš pats ir ļoti interesanta personība. Personība. Skaļš vārds jūs teiksiet, bet tas ir tas, kas mums šodien pietrūkst, jo mums ir pārāk daudz to pelēko. Jo mēģina taisīt viss vienādas, protams, šai sistēmā, kur šobrīd it kā vēl valda, bet drīz vairs nevaldīs, ir vajadzīgi tādi, kas kā dūs, skriem uz futbolu, kas ēdz ir āliņ, un tad ir laimīgi. Viņi jau nelauzīs galvu. Nē, viņi atkal paņems kredītu. Na, kur tie? Čupiņa augšā kļūst ar vienu. Resnāk un resnāk. Balons ar pārklīst. Arī tas nav mūžīgs. Jo nekas nav mūžīgs. Bet patiesās vērtības gan ir mūžīgas. Un tas ir garīgums. Un garīgums nevienmēr saistās ar izglītību. Jo ir tā saucamā mūža izglītība, un tas nav runa par papīriem. Jo to maģistru un doktoru mums arī daudz, tikai kā mēs skatāmies, liels jēgas nav. Neredzam to jēgu. Mums ir jānāk mīlestības un apgaismības laikmetam, lai mēs paši kļūtu gaišāki. Nu, tur dzīve jau ir. Nāksim laukā. Nāksim laukā un atcerēsimies, ko mums mācīja vecās mammas, ko mums mācīja mammas, uz kurām mēs dusmojamies. Un arī šodien tie mazbērni ir jāmāc kārtīgi uzvesties, nevis dot to, ko viņš grib. Aizvāst mutīti ar konfetīti, ar Lego vai vēl kaut ko. Vai censties uzmanēt, ko tad tam bērniņam uz Ziemassvētkiem jādāvina un Dievs pasargs sarakstus taisīt. Varbūt viss skaistākā dāvana ir paņemt to bērniņu klēpī, samīļot un no sirds to pasaku izstāstīt. Droši vien katram mums tur dziļumā ir tie skaistie vārdi, kas nāk no bērnības. Ja tā labi padomā, noteikti ir. Un tāpēc ir jāsēž mājās un jāizdara tas, ko sauc par mājas darbu. Jo skrienot pa gaisu, pa pasauli, mēs aizmirstam pašu galveno. Sakārtot savas attiecības ar ģimeni, ar tiem, kurus mēs mīlam. Un gal galā vajag laiku, lai iemīlētu sevi. Un lai mīlētu sevi, ir sevi jāiepazīst.
Nu, neviens jau nav eņģelītis, vai ne? Bet ir svarīgi. Jā. Piedod man. Kļūdījos. Vai tad tik grūti tos vārdus pateikt? Un šis priekšsvētku laiks, kad iztiks, nu nebūs to tingeļu tangeļu. Vai viņus vajag tik bieži? Tad svētki kļūst par ikdienu, un mēs kļūstam par ļoti, ļoti izlaidušiem cilvēkiem. Izlaidušies slinkumā, pašvairs nezin, ko gribēst, un tad bļauk, ka nav naudas. Bet mums ir daudz vairāk vērtība nekā nauda. Tā ir mūsu valsts. Mēs esam mazi, un mēs to nenovērtējam, jo to tautas pasaules ir ļoti daudz, bet to valstu nav tik daudz. Tad cik mēs būsim vienot un viens otru šobrīd atbalstīsim šai grūtajā laikā, tik stipri nākotnē būs mūsu valsts. Tad sāksim lūdzu ar šodien nevienu nenosūtīt, neapstaukāt. Soliet sev. Vairāk jau neko nevajag. Jums nav jāraksta zvērests. Bet soliet sev, ka jūs neļausiet citiem zākāt savu zemi un valsti. Un tad jau mēs sāksim iet uz priekšu. Paldies!